uzbraukšu kādu līku viņu šodien, kamēr vēl laiks nav galīgi briesmīgs. Sniegu solu vēl, ko te solu, tā jau cauri. Par sniegu vairs negribēsies murcīties. Braukšu vēl, kamēr ir šīrāts. Tā jā, ģērbies nost, tie grib ālēties.
Nu, ir ko turēt viši. No, būs labai zīvē. Te nebija šitā te forša atpūties. Pats ir dumis domas ārā. Sarunāja čaļiem varēšu šeit tad piebraukt. Krasīt, te jau var patrenēties. Pavidzināties skillu viši. Ir ko ņemties. Nu, es esmu izgonkojies līdz beļ. Rozā pelīte. Brauks atpūsties. Laikam bišķīt jānotīras. Ej, nu sazinu, vai varēs vēl izskriet šogad. Ir bišķi pabraukts. Pat rasīt forši izdzīvojas. Rosiņas jūta piekus. Nu, diena. Vismaz labi pavadīt. Ceru, ka ne pēdējā šogad. Nu, izstās jau, ka nu baigais draņķis nāk virsū. Vai mums vispār vairs varēs izskriet tas smuki. Tā kā nu. Tā jau redzēs. Cerēs jau, ka varēs pabraukt. Pagaidām viss.